Re, viss ēters ir te! Ģitārists Mārcis Sauziņš izdod savu pirmo solo albumu Viens, kurā ierakstītas 12 Raimonda Paula melodijas, kas aranžētas vienam instrumentam, tātad ģitārē. Mārcis Sauziņš mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Aprakstā ir teikts tā, albuma aprakstā, ka ierakstā nav izmantot papildus instrumenti vai vairāk ieraksts celiņi, tikai ģitāra kā solo instruments, tas esot pirmais šāda veida albums Latvijā. Ar ko klausītājs sajūtīs to unikalitāti, tā vienkāršot runājot? Nu, es domāju pirmkārt ar to, ka nu, parasti nu, kā ir pieņemts ienāk albums, tur ir dažādi instrumenti, balss un tā tālāk, bet šeit nav nekā, ir tikai tas viens instruments, tāpēc arī albuma nosaukums viens. Un visi šie skaņdarbi, ko esmu centies panākt ar to albumu, kad, lai viņi ir skanīgi, tikai uz viena instrumenta, tikai uz ģitāras. Un tas ir nu, tāds liels muzikāls izaicinājums man pašam. Un, lai, cik man zināms, tad tieši šāds, kas ir no A līdz Z albums, kas ir iespēlēts tikai uz ģitāras, pašliek vienīgais. Bet kāpēc tieši Raimonda Paula melodijas? Nu, redz, tas stāsts tur tāds garāks. Pirms 6 gadiem es saņēmu šo instrumentu no maestro kā dāvanu. Tur, tas ir vēl viens stāsts, kāpēc. Un, gribējās tajā maestro jubilejas gadā kaut ko ierakstīt un ierakstīju tādu vienu to pirmo skaņdarbu Upē naktī pīles kliedz un bija daudz tādas labas atsaugsmes un tad apstākļu sakritības rezultātā tika satikti īstie cilvēki, kas arī pamudināja tā kā un es domāju, nu, lai iet. Pats maestro jau ir novērtējis? Viņš novērtējis, protams, ka man bija jādabūja viņa svētība, tā teikt, no šim darbam un es viņam aizsūtīju tos pirmos, ja tā var nosaukt. Aizmiņas tam albumam tās idejas muzikālās, un viņš atzvanīja, teica, Mācis, šis ir noteikti jāturpina. Tā kā viņš savu svētību ir devis, un šodien arī Dailes nabā būs maza prezentācija, kur maestro arī ieradīsies, pats teica, ka būšot, tad līdz ar to arī dabūs albumu, un tad jau arī. Minēja, ka tas bija liels izaicinājums profesionālā ziņā. Vai izdevās ar to izaicinājumu tikt galā nu, tieši tik labi, lai tagad būtu tāds absolūts gandarījums? Nu, tajā procesā ir tā, ka tad, kad tieši ir tas ieraksts tapis un tu klausies uzreiz, tad liekas, saka, Dievs, nu taču varēja tā, bet tad paiet tāds laiciņš, tu tā kā nomierinies un tagad jau, kad es klausos to, teiksim, albumu, ir ļoti daudz lietas, kas man pašam patīk. Es saprotu, ka šorīt arī mums ir iespēja kaut ko dzirdēt. Tas ir no jauna albuma. Jā, bet tikai tad, ja jūs dejojat. Tikai tad, ja jūs dejojat, jo tā būs šūpuļdziesma, bet patiesībā tā nemaz nav šūpuļdziesma. Viņa tikai saucās. Vai mēs varam vienkārši šūpoties ritmā? Mēs varam šūpoties. Mazākais, ko es varu darīt, tas izplaukt. Okay. Thank you.
Pārsteigts. Kāpēc mēs pārstājām? Jūs pazaudējāt. Jā, kāpēc mēs pārstājām plaukšanā? Tāpēc, ka man mazliet bija kauns ar mūsu vāro plaukšanāšanu, vai nu izjaukt ritmu, vai plaukšanāt nepareizajā vietā. Tā bija tāda pļukšķināšana. Tāpēc, lai skan labāk labu mūziku. Bet tik un dā, paldies par to. Nē, paldies jums. Paldies. Ļoti veiksmīgi pasākums šovakar. Lielākais darbs jau izdarīts. Tagad jāatpūšās. Tieši tā.